Pieslēdzamies Lielvārdes sporta centram, kur tūdaļ starts tiks dots, jau var teikt, kārtējai Latvijas un Igaunijas apvienotās florbola līgas spēlei. Un šodien savā starpā Lielvārdē tiekas divas principiālas pretinieces. Lielvārde Fetpipe pret Cēsu Lekringu. Lekrings iegūst vairākas sekundes un beigās gan tomēr neprecīzi atspēle un Tūtānam bija jāmet iekšā. Labi izspēle, Artūrs met garām, pēc tam neizdodas arī pielabot Berkoltam. Diži vairāki momenti īsti arī nav bijuši. Bet tagad ir moments Olafam Zvīnim. Olafam daudz laika nevajag, lai izdarītu precīzu metienu. Un tieši Cēsu Lekrings ir tie, kas gūst pirmos vārtus. Un šī turnīra Lekringa rezultatīvākais spēlētājs atklāja mača rezultātu. Izstāsta, ka Olafs gaida, ka Jēkabs pats ies uz metienu. Bumbiņu vārtos, bet soģi neieskaita vārtu glumu Kārlim Stukānam. Grizants piesnāk līdz pat savajā izvārtē. Tad ar labu piespēli atrod Deginu. Degins uz otru malu Stukānam un vēl vienreiz tiek mainīta mala. Un Oskars Tūtāns gūst vārtus. Lielvārdi šosezonu bieži izceļās ar tiešām skaisti gūtiem vārtiem. Un arī šoreiz tieši tādi vārti tiek gūti. Beķers met un Beķers iemet 2-1, 3 minūtes, 41 sekundi nospēlēta spēles otrajā trešdaļā. Un Bruno Beķeris, kurš bija nopelnījis punktiņu par rezultīvu piespēli komandas pirmajos gūtajos vārtos. Švartskovs atrod Emīlu Šumani. Šumans met pēc pagrieziena. 1-2 pazaudēja bumbiņu un Eglīts piespēlē Dzalbam. Dzalbs negūst vārtus un lieliski darbojās Lauris Kārkliņš vārtos. Fritsons stūrī Jēkabsonam. Un lieliski Jēkabsons iespēlē vārtu priekšā Ralfam Fritsonam, kurš šķietam no nekurienes nonāk tieši iepratim Markusa plūduma vārtiem un laicīgi piespēle un Ralfs Fritsons realizē savu iespēju. Viņam arī šis ir pirmais punktiņš Latvijas-Igaunijas florbola līgā. Te jāmet iekšā Lisovskim pēc Eglīša piespēles. Kārkliņš gan sāka, ka šoreiz nē. Vēl viena epizode Lekringam, bet Kārkliņš ir pārāks par Robertu Zandi. Robertam arī vairākas labas iespējas. Sākot diagonāli Zvīnim. Olafs vairs nav pārliecīgā pozīcijā, lai izdarītu metienu. Dzalbs met un arī Dzalbs iemet. Aptuveni tikpat tāls attālums kā epizodē, kad Bruno Beķers guva vārtus tikai no otras malas. Emīls izdara precīzu metienu un Beķers nopelnīs trešo punktiņu šovakar. Vai tas tā notiks, skatīsimies. Pirmos vairākums izmantoja Bruno Beķers un Emīls Dzalbs ar metieniem no tālas distances. Un ar metienu no tālas distances vairākumu izmanto arī jaunais Latvijas-Igaunijas florbola līgas rezultatīvākais spēlētājs Olafs Zvīnis, panākot 4-2. Pārējie spēlētāji, kas spēlē pa perimetru, jau ir atzīmējušies ar vārtu gūmiem. Rops darbojas vārtu priekšā. Ar to viņš ar tālo metienu vārtus gūta nevar. Dzalbs met pa apakšu, atvaira Kārkliņš. Izstāsta, ka šis vairākums paliks neizmantots. Vēl vairāk Tūtāns izdara metienu. Degins var mest, Degins met un Degins iemet. Tā vien izties, ka Markus plūdums bija nosegts un neredzēja metienu izdarīšanas brīdi. Un Kārlis Degins pievelk savu komandu vairs līdz vienam precīzam metienam. Rezultāts 3-4. Neveiksmīgs saspēle noveda pie trešajiem ielaistiem vārtiem. Vēl vienreiz Makleram neizdodas ievadīt piespēles un Degins varēja panākt izlīdzinājumu, vajadzēja panākt izlīdzinājumu. Pagaidām Makleram vairākas neveiksmīgas epizodes. Arī tagad viņš kļūdās. Pazaudē bumbiņu, Tūtāns met. Būs bumbiņa Lekringam, bet Rudolfam
4-5 epizodes pēc kārtas neveiksmīgas pārdzīvo jaunais spēlētājs aiziet. Pēdējās nomaiņas ir bijušas diezgan katastrofālas. Tagad arī vienkārši met bumbiņu uz priekšu. Labi, tur Virskuls pacīnās, iegūst bumbiņu arī tiek pie laba metiena. Eglīts atbruņo. Blumfeld piespēl uz vārtu priekšu. Gandrīz Grizants ievirs bumbiņu savos vārtos. Savins, Kaspars, Blumfelds. Kasparam neizdodas uzreiz iedot piespēli. Vārtu priekšā Tutāns met, atcit, Plūdums vēl vienreiz atcit. Tagad Eglīša Noja patraucē. Savina piespēlēja, ātri nonāk pie Tutāna. Blumfelds met, tur ir vairāki rikošeti, bet bumbiņu nešķērso vārtu līniju. Un tas ir arī viss. Cēsu Laikrings tiek pie pirmās uzvaras Latvijas-Igaunijas čempionātā ar rezultātu 4-3 uzvarot Lielvārdu Fatpaip.